Latvijai ir jāuzlabo fiskālā politika, jāpārskata nodokļi, jāstiprina publiskā sektora spējas un jāpiesaista investīcijas. Šādas rekomendācijas, kā uzlabot Latvijas ekonomiku, sniegusi Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācija jeb OECD. Un šobrīd studijā mums ir pievienojies kolēģis Krišs Kairis, kurš ir ar ziņojumu iepazinies. Sveiks, Krišs, cik noprotu plašāk tūlīt jau vēstīs par dažām no rekomendācijām. Jā, labvakar. Nu, kā jūs arī minējāt, rekomendācijas faktiski var sadalīt četros sektoros, bet, nu, pareizi Jānis teica, ne visas. Tiešām tikai daļa no tām. Nu, tad par pirmo fiskālā politika divi lielie secinājumi – mazināt deficītu un uzlabot šo te izdevumu efektivitāti. Ja par valsts parādu, nu, faktiski jau esam arī dzirdējuši, tas pēdējo gadu laikā ir kļuvis par lielu, un tagad OECD ieskatā aizņemšanās ir jāsamazina. Un attiecībā uz izdevumu efektivizāciju organizācija skaidro, ka Latvijā mums jau faktiski ir visdažādākās iespējas, kā jau esošus līdzekļus vienkārši izmantot lietderīgāk. Par nodokļiem. OECD iesaka pārskatīt darba spēka nodokļu slogu zemo algu saņēmējiem, lai tādā veidā mēģinātu šos darbiniekus izvest no ēnu ekonomikas, kas, kā zināms, Latvijā joprojām ir ļoti augstā līmenī. Saistībā ar nekustamā īpašuma nodokli, eksperti iesaka to paaugstināt, atjaunojot atbilstoši tirgus aktuālajām vērtībām. Un šeit jāpiemina arī par vides nodokļiem un vēl attiecībā par nekustamā īpašuma nodokli, tur nepieciešami izņēmumi nosacīti nabadzīgākām mājsaimniecībām. Saistībā ar publisko sektoru, eksperti norāda, ka divas rekomendācijas, nu tādas, ko varētu izcelt, nepieciešami pirmkārt palielināt darbinieku digitālās prasmes, attīstīt informācijas tehnoloģijas sistēmas, un tāpat pie šī punkta iekļaut arī rekomendāciju visiem noteikt obligāto ienākumu deklarēšanu. Un jāpiebilst, ka par šo valdības līmenī diskusijas jau notiek ilgāku laiku. Un par investīcijām OECD uzsver nepieciešamību stiprināt konkurences padomi, veicināt banku kreditēšanu. Tāpat organizācija rekomendē Latvijai paātrināt lielo valsts uzņēmumu kotāciju biržā, tādā veidā attīstot šeit vājo kapitāla tirgu. Un visbeidzot, Latvijai būtu jāstiprina ekonomisko lietu tiesa gan no pilnvaru, gan no resursu viedokļa. Par šiem punktiem man šodien bija iespēja iztaujāt arī OECD ģenerāla sekretāru Matijas Kormanu. Lūk viņa teiktais. The level of informality in Latvia is high. Latvijā salīdzinājumā ar citām Baltijas valstīm ir augsts neformālās jeb ēnu ekonomikas līmenis. Tāpat jums ir salīdzinoši liels valsts sektors un ir iespējams palielināt savu efektivitāti. Kontekstā ar spiedienu tērēt vairāk veselībai un izglītībai, aizsardzībai un iekšējai drošībai ir jānodrošina, lai izdevumi būtu tikpat mērķtiecīgi un tikpat efektīvi citās jomās. Un tur noteikti ir iespēja darīt vairāk. Latvijā salīdzinot ar citām valstīm ir salīdzinoši zemāk nodokļi, vērtējot tos kā daļu no IKP. Tas nozīmē, ka ir nauda, ko varētu piesaistīt, lai palīdzētu finansēt daļu no šīm investīcijām, nemazinot Latvijas konkrētspēju. Runājot jau par specifiskām tēmām, pārskatā norādīts, ka Latvijai ir jāuzlabo savu fiskālā disciplīnu. Īsumā, vai mums ir jāsavelk ciešāk jostas? Kad jums ir nepieciešams kaut kam tērēt vairāk, jums ir jātērē mazāk citam. Vai ir jāpalielina ieņēmumi vai jāaizņemas. Bet ja jūs aizņematies, tas būtībā ir tikai atlikts nodoklis vai atlikts uzkrājums. Tātad, ja jūs aizņemties, lai tērētu saviem periodiskajiem izdevumiem šodien, jums kaut kad šī nauda būs jāatdod. Un tāpēc mēs sakām, jums ir iespēja uzlabot savu izdevumu efektivitāti Latvijā. Ir iespēja izvērtēt izdevumu pārdevumu. Piemēram, izdevumu prioritāžu noteikšanu. Ir iespēja sakārtot daļu valsts sektora pārvaldes. Bet var arī palielināt nodokļu ieņēmumus, jo to īpatsvars no IKP Latvijā acīmredzam ir zemāks par vidējo. Ir iespēja gūt lielākus ieņēmumus, nemazinot Latvijas spēju būt starptautiski konkurētspējīgai. Un mēs noteikti ieteiktu sekot līdzi fiskālajai pozīcijai un pārliecināties, ka atjaunojot savas fiskālās rezerves un izveidojot fiskālo telpu, lai tiktu galā ar lielāku izdevumu spiedienu vairākās no šīm jomām. Jūsu pārskatā minēts arī tas, ka Latvijai ir vieta izaugsmei nodokļu jomā. Kas būtu maināms? Well, I mean, labor income
Nu, es domāju darba spēka ienākuma nodokļi. Un šeit vajadzētu kādu reformu nodokļu un pārskaitījumu sistēmā. Ja jums ir ļoti lieli ar sociālo aizsardzību saistītie izdevumi zemu ienākumu saņēmējiem, mēs uzskatām, ka tas rada neproduktīvus bremzējošus faktorus. Te ir iespēja palielināt ieņēmumus no darba spēka ienākuma nodokļiem, ir iespēja palielināt ieņēmumus no īpašuma. Tāpat ir iespēja gūt vairāk ieņēmumu no vides nodokļiem, turklāt tas ir arī kā veids, kā pātrināt zaļo pārēju. Attiecībā uz īpašuma nodokļiem jūsu sistēmai ir diezgan novecojoši vērtējumi. Šeit ir iespēja dažus no tiem atjaunināt un pārliecināties, ka tie atspoguļo faktiskās tirgus vērtības. Ja, un droši vien svarīgs jautājums par to, ko tad īsti šis rekomendācijas nozīmē, kāds ir to raksturs. Un te tiešām jāsaka, ka rekomendācijām ir rekomendējošs raksturs, nevis kaut kas, nu, kas Latvijai būtu jāpilda obligāti. Un par to jau vakardien arī izteicās valsts prezidents Edgars Sinkevičs un ministru prezidenta Evika Siliņa, skaidrojot, ka rekomendācijas ir izvērtējams, bet nu nekā obligāta nav.